Re, viss ēters ir te! Un no šodienas atsākas visu skolēnu testēšana, ieskaitot arī vecāko klašu audzēkņus, kuri šodien vēl mācās attālināti. Plānots, ka mācību klasēs viņi drīksties atgriezties pēc nedēļas. Pagaidām vēl testē tikai skolēns bez Covid certifikātiem, bet līdz ar antigēnu paštestu ieviešanu tuvākajā laikā pārbaudīs arī vakcinētos un Covid-19 pārslimojušos skolēnus. Ar šiem testiem iecerēts pārbaudīt biežāk, pat divas reizes nedēļā. Uzstāsta Vitāna Strate. Jau otro nedēļu, kā skolās ir atgriezušies pirmo līdz trešo klašu skolēni. Gaidot arī vecāko klašu audzēkņu atgriešanos šeit skolās, ir atsākusies arī viņu testēšana pret Covid-19, kas pagarinātā brīvlaika dēļ un attālināto mācību dēļ nenotika vairākas nedēļas. Friča brīvzemnieka pamatskolā testus nodeva šorīt no paša rīta. Kaut kādā ziņā es teiktu, ka mums ir ritīgi paveicies, ka mums tie testi ir pirmdienās no rīta. Tas tomēr ir papildus drošība, ka mēs jau nedēļas sākumā zinām tos rezultātus, saņem bērni un arī mēs kā skolotāji, jo loģiski, ja kādā klasē ir pozitīvs rezultāts, mainās atkal visu mācību procesu. Satraukums ir par ainu, ko pēc garāka pārtraukuma testi uzrādīs. Šonedēļ skolēnu testēšanā aizvien izmanto klašu kociņu testus un pārbaudes veids tikai tiem skolēniem, kas nav vakcinēti vai slimojuši ar Covid. Tuvākajā laikā gan iecerēts to mainīt, kociņu testus skolā saistājot ar antigēnu testiem. Tad, kad ar antigēnu testiem testēsies, tad gan būs gan pārslimojušie, gan vakcinētie. Tiek plānots, ka divreiz nedēļā paštesti, antigēnu testi, un tad vairs nebūs ne siekalu, ne kociņu testi, bet nu, tad, kad ja kādam izrādās antigēnu tests pozitīvs, tas noteikti būs jāapstiprina laboratoriski. Saglabājoties augstai testēšanai sabiedrībā kopumā, reģistrēto jaunatklāto Covid-19 gadījumu kritums pašlaik vērojams gandrīz visās vecuma grupās, un skolēni ir devuši būtisku ieguldījumu saslimstības mazināšanā, saka eksperts. Skolēniem ir jāatgriežas skolās, taču tas veicinās bērnu un viņu vecāku mobilitāti, kas atkal varētu zināmā mērā stimulēt vīrusu izplatību, un to redzēsim statistikā. Var prognozēt, viss ļoti iespējams, ka tā būs, un tieši tāpēc nu, mēs nevaram tā pilnībā atslāpt un domāt, ka nu, dzīve atgriezīsies vecajās sliedēs. Viņa vēl nevar atgriezties vecajās sliedēs, līdz kamēr netiek arī nodrošināt šis te pietiekami drošais vakcinācijas līmenis sabiedrībā. Vakcinācijas aptvere aizvadīto nedēļu laikā ir pieaugusi, kas viņaprāt došot pozitīvu efektu. Vitāns Stratēns Kupčs, Latvijas televīzija.